Labdien! Arī Džana un internetu veikals ķētis LV. Šodien pagatavošu teļgaļu ceptu cepeškrāsni. Vajadzēs sals, pipars, sviests un gaļa. Te man ir 700 gramu teļgaļu. Pirms sāk strādāt ar gaļu, vienmēr jāuzesina maizes. Un, lai dēlītes neslīd, vienmēr apakšā jāpaliek silikona paliknīts vainu mitrs papīra vielas. Tā, no gaļas noņem plēvīti nost. To nogriezt ļoti viegli, ja nazi sas. Katliņā lieku sviestu un izkāsē to. Pa to laiku gaļai pievieno piparu, sālu. Ja garšo kāds cits garšvielas, var arī pārkaisīt pāri. Gaļu lieku cepamā traukā, cepšu stikla traukā un pāru pārlē sviestu. Liekas, ka sviesti ir daudz, bet tā nemaz nav. Un lieku cepeškrāsnī uz 180 grādiem. Pa cik trauks ir stikla, cepeškrāsnis iepriekš nav sildīts. Ja ir metāla vai silikona, tad arī var jau iepriekš sasildītā cepeškrāsnī likt. Un gatavošu pusotru stundu. Ik pa laikam pārlē pāra sviestu iegūto sulu. Nu lūk, pagāja laiks, gaļa gatava. Un tagad es atstāšu kādām 15 minūtēm, lai gaļa pastāv. Nu, un tagad var sagriezt smuki šķēlēs. Lūk, un nemaz nav tik daudz tā sviesta. Pa cik tā ir teļa gaļa, gaļa ir pietiekoši sulīga un mīksta. Tālāk, cepta teļgaļa cepeškrāsnī ir gatava. Man atliek novēlēt labu apetīti. Šī recepte top sadarbībā ar internetu veikala ķēķis.lv. Internetu veikala ķēķis.lv jūs varat iegādāties virtuves pieturums, konditorijas inventāru un arī pārtiku. Uz tikšanos, paldies par uzmanību!